Nereti vecāki izmanto iespēju, lai savas atvases vasaras periodā nosūtītu uz kādu no plaši pieejamajām bērnu nometnēm, kurās ir lieliski iespēja ne tikai labi pavadīt laiku un iegūt jaunus draugus, bet arī apgūt daudz jauna un interesanta. Engures novadā esošajā Šlokenbekas muižā nu pat kā aizvadīta nometne, kurā bērniem pastiprināti bija iespēja apgūt kā dejot prasmes, tā arī mūzikas pamatus. Savukārt no nodarbībām brīvajos brīžos bērni labprāt izmantoja iespēju izmēģināt virkni piedāvāto aktivitāšu. Man par pārsteigumu tas, ko bērni visvairāk tā kā bija iemīļojuši, tas ir koku kājas, kuras mums gāja topā, jo mēs muižā piedāvājām un iznesām laukā visas mūsu spēles, kas ir taisīts pēc tādas senatnīgas standarta. Un bērni ļoti, ļoti iemīļoja un iecienīja koku kājas, kur viņi teica, kad brauks mums vecāku pretī, tad visi nākšot līdz muižas vārtiem un rādīs, kā viņi ir samācījušies. Šlokenbekas muižas nometnē bērniem tika piedāvātas visdažādākās nodarbības, ikviena gaumei un vēlmei. Tomēr kāda īpaša viesa ciemošanās ir palikusi katra nometnes dalībnieka atmiņā. Bija mums ciemos kašers un mēs batikojām šos krekus, kas mums tagad ir mugurā, un tas bija ļoti interesanti, un vēl bija Elita drāke, un mēs ar viņu taisījām ļoti garšīgus salātus. Man patika arī tas, ka mēs varējām taisīt dekorācijas mūsu koncertam tagad. Interesantākais bija batikošana, bet arī patika, kad mēs taisījām salātus un ēdām pašu pēc tam. Man patika batikošanas stunda. Un kašers. Un tev? Un arī tieši tas pats kašers bija vienkārši viņš. Tāpēc tā kā dabojām arī selfijus no kašera un tad jā. Aizraujošas mūzikas nodarbības nometnes dalībniekiem bija iespēja baudīt mūziķa Andra Sējāna vadībā, kurš ar it kā tik sarežģīto mūzikas komponēšanas procesu bērnus iepazīstināja ar pavisam citiem paņēmieniem, ņemot talkā burtus un ciparus. Komponējām arī skaņdarbu tā, ka visu kopā, kas saliek visu tādā vienā lielā orķestrī. Nu, es domāju, tā sarakst, katrs bērns uzrakstītu to savu ciparu secību, jeb sēriju. Un tad nu, pēc 20. Gadsimta kompozīcijas tehnikas dodekafonijas labākajiem paraugiem salikām visu to kopā, un tad šodien nosaucām par Šlokenbekas murgu. Un tad klausīsimies, kas te šodien būs. Iespējams, ka tieši šāda, citāda pieeja mūzikas radīšanas un veidošanas procesam veicinās kāda nometnes dalībnieka turpmāko karjeras izvēli, noslēdzoties par labu mūzikai. Es jau ceru, ka kaut kur kaut kas, varbūt ne visi varbūt tur to baigi apzinās vai ievēro, bet ka kaut kas būs aizķēries un kaut kādā brītiņā tas, ej, bet pareizi, to taču tas jocīgais Džeks teica, ka tur tiešām var taču izdarīt tā un ar tiem cipariem, kaut kādā brīdī tas nostrādās. Nu jā, mēģināt tā paskatīties no otras puses, no apakšas puses, no kreisās, no labās. Tā, nu tā skaņa jau redz tieši tā patās kā viss kaut kas cits. Mums apkārt ir nepārtraukt. Tieši tā patās kā joki. Katrai šāda veida bērnu nometnei, neskatoties uz izvēlēto tematiku vai specifisko novirzienu, ir viena kopīga un ļoti nozīmīga pievienotā vērtība. Tie ir jauni draugi. Slēptā doma bija radīt vienu tādu lielu ģimenes sajūtu, un tas bija apzināti arī es uzrunāju Sanita un Andri, jo viņi ir vīrs un sieva, un tā ir tā ģimenes sajūta, un arī mēs šeit visi bijām kā liela ģimene. Mēs nebijām daudz, bet mēs dzīvojām sirsnīgi un mīļi. Tad būs tās asaru pilnā šķiršanās brīdis priekšā. Un man jau tagad nāk pinkšķis par to, ka ir jāšķirās. Nē, tik traki nebūs. Es ceru, ka nākošu gadu mēs atkal tiksimies un viss turpināsies.